Ai, šitien, te jau tu aizsniegsies līdz tiem dzelžiem. Jā, to ir tas. Es tev palīdzēšu, nu, pieturēt, nu, tā kā, ar vienu kāju uzlikšu to slēdzu vienkārši. Pagad man jāpaņem rakstāmies ap citu. Ā, jā, viens. Labi. Nu, tā izskatās augša. Mašīna nepalika. Un, ja man izdodās man tagad, labi, es... Jā, man kabatā parastajā. Tūtās, pagad... Es pagad tūtās, labi, es tūtās tikšu līdz ķieģeļiem. Ja tu tiks līdz ķieģeļiem? Tā, pagad. Tu ar vienu kāju liku man te... Papā, es tūtās gribēju aizķerties. Nē, tev vajadzēs pakāpties drusiņu. Nē, es domāju palikties un aizķerties uz tās melas. Nu, zini kā, viņi nav aizkā tā... Nē, aiz tā nākamā. Nu, labāk uzliec. Es šito tūtās apgadīšu otrādāk. Redzi, viņam ir pamats. Uzliec labo kāju šitam, vari? Es neuzķeršu tā. Pagatlēs gribēju palikties tā. Un tad es varētu viņu uzķert. Ja tu man uzliec vienu kāju uz plecu un... Nē, būs labi. Man tikai nu, vajag... Droši es tev varu vienīgais tādu aizmugu. O, pagad. Nu. O, ir. Ir, ja? Jā. O, super. Nu, mēģinu tagad jā ieķerties. Tālāk jau tā kā būs normāli. Ir, viss. Aiziet. Nu, jā, būs grūtāk tik. Nu, jā. Jelpam pirms. Jā. Bet labi turās. Bija pie margā, nu ne pie margā, pie apmalēm kaut kur. Nu, skatīsimies. Cimdus vienīgais vajadzēja. Jū. Apētīs, apies riņķī. Dzelži grab, atkasti grab. Un cik viņš ir liels. Karoks. Izplivināsim. Kuras vēl skarvaks? A? Jā. Atradu? Jā. Pateiktoties tam karogam.
Slēpnī dzīvo zirneklis. Un tad labs surprise atverot. Nu tāds. Edukācijā apkārt baigi labais. Kas tur iekšā notiek? Kas notiek? Šito pusē ir labāk skats. Bija, jā, es to dzelzi piekuriģēju, baigi grabēja. Un te tikko vēl gājies bija augšā. Az ir trīs gaļi. Tu itās, es nolikšu. Es domāju. Jā. Naglām arī gēļi. Normāli, reku, es to sticu sev. Jā, nu tev to tu būt. Ielūza. Oh, baigi labais. Kontaktotais bijis uz ručkas, re, kur vadības. Šitie te bijis visi vadība. Oh. Tā, es man vienkārši iedomājuši, ka nav redzēts kāds. Jā. Skats uz augšu jau ir superīgs. Jā, bet man liekas, ka es nekur neliku apakšā, ka es vienkārši tā kā iegāju, paķēru, aizķēros, varbūt es palēķu, es nezinu. Reku, es izkārtoju karogu, tie bija tie ārzemnieki, kas ir bijuši. Viņi ir nāk, man liekas, tāpēc. Jā. Viņš jau piesiet primitīvi. Pag jāiebāž galva, kas te ir.
No tā līdz durvīm. Kas te ir? Kaut kas zils? Kaut kādi. Ļoti daudz te kaut kas zils ir. Kaut kādi plasmasiņi. Šitie te. Un tas ir laikam kaut kāds, nezinu. Vesels, jā. Nu, kaut kas līdzīgs dībaļiem, jā, izskatās. Te kaut kas dedzināts ir bijis iekšā. Nu, jā. Nu, tā te ir, nekas savādāks. Nav bišķi iebrucis kaut kas. Ir bijis otrais stāvs. Jā.